Good morning. Labrīt. It's great to be here. I've come from Oxford, England, Tad ir lieliski būt šeit. Es esmu no Oksfordas, Anglijā. where I live and work at the moment. And as I was flying in over Europe, Es dzīvoju un strādāju turp, un tad, kad es lidoju uz Eiropu, I flew in over Sweden and I saw the ice beginning to melt. un es lidoju pāri Zviedrijai, un es redzēju, kā ledus sāk kust. And it's been a long, cold winter in Europe this time. Šoreiz Eiropā ir bijusi gara un augsta ziema. But now it's warming up and there's lots of light and everything is nice. Un paliek siltāks, ir gaišs, un ir daudzas jaukas lietas. It's like my most enjoyable time of the year, springtime. Tā kā tas pavasaris ir tāds ļoti izbaudāms, priecīgs gadalaiks. And this morning, what I want to communicate to you, what I want to talk about is the case for the Christian worldview. Un tātad šodien, par ko es vēlos runāt, ir par kristīgu pasaules uzskatu. That is that the way of thinking according to the Bible is superior to all other ways of thinking. Un to, ka tas pasaules uzskats, kas balstās Bībelē, ir daudz pārāks par visiem pārējiem pasaules uzskatiem. Before I start, I thought I would share some of my story with you about how I became a Christian. Un pirms mēs sākam, es domāju, ka es vēlos padalīties ar liecību par to, kā es kļuvu par kristieti. As I told you, I've come from Oxford, England, and it's well known for the university and lots of thinking, but that's not how I found Jesus. Un kā jau es teicu, esmu no Oksfordas, tad tur ir universitāte, un tur ir ļoti daudz domāšana un filozofija, bet tas nav tas, kas man ietekmē kļūt par kristieti. I like to say that there are two parts to my conversion. There's two stages to coming to know Jesus. Un manai pestīšanai ir tā kā divi posmi, divi tādi brīži, kad es sāku iepazīt Jēzu. I grew up in a Christian family, and I was doing well at school. I was expected to go to a good university, get a good job. Un es augu kristīgā ģimenē, un skolā man gāja ļoti labi. Gaidīju, ka es mācīšos labā universitātē un ka man būs labs darbs. And sometimes there's some people at school who do well, you feel a lot of pressure to continue to do well. Un dažkārt tiem bērniem, kuriem labi iet skolā, viņiem tā kā uzliek tādu spiedienu, tādu sagaidīšanu, ka viņiem tālāk arī ies labi. And I got to a point in my life when I just asked, what is the point? Un tad es nonācu savā dzīvē tādā brīdī, kur es prasīju, kāda jēga? I mean, yeah, I do well at school, I'll get a good job, I'll make some money, I'll buy a nice house, I'll have a nice family. Nu jā, es labi mācos, man labi veicās, es labi strādāšu, man būs laba māja, man būs jauka ģimene, un Hopefully I'll have some money and I'll retire and then I'll die. Un cerams, ka man es būšu sapelnījis sev labu pensiju, un tad beigās es nomiršu. What's the point? What's the point of life? Why do any of that? Kāda jēga, kāda dzīve jēga, kādēļ darīt vispār visas šīs lietas? And so I decided in my search for meaning to join the military. Un tad es nolēmu iestāties armijā, meklējot jēgu visam. It's just a thing a young man tends to do. Un tad tas ir tāda lieta, ko jauni puiši dara. And so I decided I was going to become in the army, and that was how I was going to find meaning and purpose for my life. Un es domāju, es iestāšos armijā, un tur es atradīšu jēgu dzīvē. But I picked up an injury. Bet tad es savainojos. And all of a sudden, the only thing I was hoping to find meaning from just evaporated in front of me. I ran out of ideas. Un pēkšņi tas, kur es cerēju atrast jēgu, pēkšņi tas izgājis man acu priekšā. About 6 months later, I found myself in church. Un 6 mēnešus vēlāk es biju baznīcā. You can tell I'm cutting out a lot of the story to be quick. Ja, kā jūs saprotat, es daudz izlājuši, jā, lai es vienkārši I varētu found ātri myself in izstāstīt. church, and I came to the realization that I need help. Un tad es, esot baznīcā, es pēkšņi sapratu, ka man ir nepieciešama palīdzība. The world didn't have meaning for me. My own life and what I could do didn't have meaning for me. I needed to find meaning outside of me. Pasaulē nav nekāda jēga. Manai dzīvei pasaulē es arī neredzu nekādu jēgu. Līdz ar to man ir jāatrod kaut kur jēga, kas ir ārpus manis. I felt very empty, but came to an understanding that I needed Jesus. Es sajūtos ļoti tukšs, bet es sapratu, ka man ir nepieciešams Jēzus. It wasn't that I read all the Bible and I looked at all the other religions and I looked at all the other ways of life and I decided, actually, Jesus makes most sense. But I just knew I needed God. Un nebija tā, ka es izlasīju no sākuma visu Bībeli, izpētīju, ko Jēzus saka, tad es izpētīju visas citas reliģijas un tad beidzot nonācu pie secinājuma, ka jā, man ir vajadzīgs Jēzus. Tas tā gluži nebija, bet es sapratu, ka man ir vajadzīgs Jēzus. That was step number 1 in my conversion. Pirmais solis manā progresijā. 6 months later, I found myself all the way on the other side of the world in Hawaii. Un tad 6 mēnešus vēlāk es biju pilnīgi citā pasaules malā, Havaju salās.
I decided to take a break and I literally spun the globe around and went as far away from England as possible. Un es tiešām izdomāju, ka es mainīšu kaut ko savā dzīvē un devos cik tālu vien iespējams no Anglijas. And what I found in my time out there would become the second part of my conversion as a Christian. Un tas, ko es tur atradu, kļuva kā šis otrais solis manā pestīšanā. Not only did Jesus make sense to me and that I needed him, but that he made sense of the entire world. Ne tikai, ka Jēzus padarīja manu dzīvi jēgpilnu, bet pēkšņi visa pasaule kļuva jēgpilna caur Jēzu. That understanding the Bible helps me to understand the way the world is and what we need to be doing in the world. Saprašana, tātad Bībeles sapratne man dod arī saprašanu par to, kā pasaule darbojās un kāda ir mana vieta tajā. Since that time, I've been working to understand more of what the Bible says and how to use it to bring change in this world. Un kopš tā laika es esmu strādājis, lai saprastu, kā tad Bībele nes šīs pārmaiņas un tad nes pārmaiņas sabiedrībā. I've come to become confident to have an assured understanding that the Bible really is what we need. Un es esmu nācis pie pārliecības, ka Bībele tiešām ir tas, kas mums ir nepieciešams. And this is what I want to communicate today. Un tas ir tas, ko es vēlos līdzdalīt šodien. Another guy from Oxford who was there several years before me, a chap called C.S. Lewis, Kāds cits puisis, kurš bija Oksfordā pirms manis, kādu laiku atpakaļ, Clive Staples Lewis, who is well known for writing the Narnia books as well as a lot more other books about Christianity. kurš ir pazīstams ar Nārnijas kronikām un kādām citām kristīgām grāmatām, He says this, he says, I believe in Christianity as I believe that the sun has risen. viņš rakstīja, es ticu kristietībai tāpat, kā es ticu, ka saule ir uzlēkusi. Not only because I see it, but because by it I see everything else. Nevis tikai tāpēc, ka es to redzu, bet tās dēļ es redzu visu pārējo. Christianity makes sense of the world. Kristietība dod jēgu visai pasaulē. Now this concept, and we've heard already from Mr. Ham, this idea of worldview. Tad šo ideju par pasaules uzskatu jūs jau dzirdējat no mācītāja Hama. What is a worldview? Kas tad ir pasaules uzskats? James Sire says that a worldview is a set of presuppositions or assumptions which we hold consciously or subconsciously about the basic makeup of our world. James Sire saka, pasaules uzskats ir pieņēmumu kopums, kam mēs ticam, vai nu apzināti, vai pat arī neapzināti, par to, kā ir veidota mūsu pasaule. You might want to think of it almost as a grid or maybe glasses. Un tu vari domāt par pasaules uzskatu kā par kādu tādu sietu vai kā brillēm. Imagine for a second you're wearing red glasses and everything that you see in the world is red. Iedomājies, tev, piemēram, ir brilles ar sarkaniem stikliem, un tad visa pasaule ir sarkana. All the information that you're looking at comes through these glasses. Un visa tā informācija, ko tu redzi, viņi iziet cauri šīm brillēm. In the same way, a worldview is a system of thought by which we process everything we know about the world. Tādā pat veidā pasaules uzskats ir tāda domu kopums, ja, tādā sietas, caur kuru mēs tad izsijājam visu, ko mums pasaule dod. What we think about our employment, how we spend our spare time, who we marry. Mēs pat domājam, mēs vērtējam arī mūsu, teiksim, darbu vai mūsu brīvo laiku, tas ietekmē to, ko mēs aprecēsim. Visas šīs lietas ietekmē mūsu pasaules uzskats. Everything gets filtered through this grid. Visu mēs izfiltrējam caur šo sietu. Now, everybody in the world has their own worldview. Ik vienam cilvēkam pasaulē ir savs pasaules uzskats. Yet at the same time, we can understand that there are some core ways of thinking. Tajā pat laikā mēs saprotam, ir kādas pamatlietas, par kurām mēs domājam. For example, the Christian worldview. Piemēram, kristīgais pasaules uzskats. Or there might be the atheist worldview. Vai ir kāds ateist pasaules uzskats? Or perhaps if you're from the Far East, you have a Buddhist worldview. Piemēram, ja tu esi no tāliem austrumiem, tad tev ir budisti pasaules uzskats. And every worldview that we have, and every major worldview that is out there, has to answer basic questions. Un katram pasaules uzskatam, gan šeit, gan arī citās pasaules vietām, viņam ir jāatbild uz tādiem pamatjautājumiem. 4 basic questions that every worldview has to answer are these. 4 pamatjautājumi, uz kuriem jāatbild ir katram pasaules uzskatam. 1. Where did we come from? Pirmais, no kurienes mēs esam cēlušies? 2. Where are we going? Otrais, uz kurien mēs dodamies? 3. How do we live? Trešais, kā mēs dzīvojam? And 4. How do we know what is true? Un ceturtais, kā mēs zinām, kas ir patiesība? Now you might be sitting there thinking, I haven't thought about those questions deeply on my own. Un jūs tagad varbūt sēžat un domājat, es tādu ļoti dziļi neesmu par to domājis.
And indeed, many people won't have. Un tieši tā, lielākā daļa cilvēku par to arī nedomā. But the reality is how we live our life will be answering those questions, whether we've even thought about them or not. Bet realitāte ir tajā, ka tas, kā mēs dzīvojam, parāda mūsu atbildes uz šiem jautājumiem, vai mēs esam par to domājuši vai arī neesam. Well, what's all the point of this, you might say? If everyone's got their own worldview, they've all got their own way of understanding. Why is the Bible so special? Un tad varbūt jums nākošais jautājums, tad kāda jēga? Katram ir savs pasaules uzskats, katrs skatās uz pasauli savādāk, ko tur mēs te runājam? For example, you may have heard the story, the Buddhist story, about the blind men and the elephant. Jūs varbūt esat dzirdējuši šo budistu stāstu par aklajiem vīriem un ziloni. This story goes something like this. You have a room with one elephant in it and some blind men. Un tad stāsts ir sekojošais. Jums ir vienā telpā ir viens zilonis un kādi vairāki akli cilvēki. And these blind men are examining the elephant and describing what they see, what they feel rather, to one another. Un tad šie aklie vīri, viņi aptausta to ziloni, un tad viņi viens otram stāsta, ko viņi domā, ko viņi redz. So you can imagine one guy, he's feeling the leg of the elephant and goes, an elephant is like a tree trunk. Un, piemēram, tad viņi tur viens aptausta, viņš aptausta ziloņa kāju un saka, jā, zilonis ir tā kā koks. Whilst his friend is feeling the side of the elephant and goes, no, an elephant is like a wall. Un otrs tikmēr aptausta ziloņa sānus un saka, nē, zilonis ir tā kā siena. His friend says, don't be silly, and he's feeling the ear. He says, an elephant is like a great big fan. Un trešais tikmēr aptausta ziloņa aus un saka, ko jūs tur muļķojaties? Zilonis ir tā kā liels vēdeklis. And then one poor chap is around the back of the elephant and he's got hold of the tail and he says, no, an elephant is like a rope. Un tad tikmēr viens cits ir sagrābis ziloņa asti un saka, nē, zilonis ir tā kā striķis. And people say, truth is like this. Everybody has a little bit of a grasp of it. Un tad cilvēki saka, jā, patiesība ir tāda, katram ir neliela daļa patiesības. They're all right in their own way. Viņiem visiem bija taisnība savā ziņā. But the thing is, think about this. This story relies upon another man in the room. Bet patiesībā šis stāsts tātad viss balstās uz citu cilvēku, kas bija tajā telpā. For this story to work, there must be a man who can see, who can describe the elephant. Bet tātad šajā telpā ir jābūt kādam cilvēkam, kurš redz, kurš varētu aprakstīt visu ziloni. When we claim that all ways of understanding and all worldviews are equal, we're making a false assumption. Un tad, kad mēs apgalvojam, ka visi pasaules uzskati ir vienlīdz derīgi, mēs patiesībā izdarām aplamu apgalvojumu un pieņēmumu. The reality is that worldviews are exclusive. You cannot believe one and believe another and then both be true. Patiesība ir tāda, ka šie pasaules uzskati izslēdz viens otru. Nevar būt tā, ka divi pasaules uzskati ir patiesi. You may have heard some people describe faith as a leap in the dark. Jūs varbūt esat dzirdējuši, ka kādi apraksta ticību, ka tas ir tāds leciens tumsā. I'm just going to take a leap of faith. Es tagad spēršu soli ticībā. So it doesn't really matter where I leap as long as I leap. Jā, un nav svarīgi, kur tad es spēru šo soli. Svarīgi, ka es spēru šo soli. But as Professor John Lennox says, faith is not a leap in the dark. Bet profesors Džons Lennoks saka, it's the exact opposite. It's a commitment based on evidence. Ticība nav solis tumsā, tas ir tieši pretējais. Tā ir rīcība un domāšana, kas balstās uz pierādījumiem. The Christian worldview is not true because we hope it's true or because we've taken a leap. Kristīgais pasaules uzskats nav patiesas, tāpēc, ka mēs ticam, ka tas ir patiesi, tādēļ, ka mēs esam spēruši soli ticībā. Because we can test it. We can look at the evidence and we can see where the conclusion goes. Jo patiesībā mēs to varam pārbaudīt, un mēs varam skatīties, kādi ir pierādījumi, un tad izsecināt. Now, bearing in mind these three things, if you want to test a worldview, if you want to know if anything is true, there are three questions you must ask. Un tātad, lai varētu pārbaudīt pasaules uzskatu, ir jāuzdod trīs jautājumi. One, is it coherent? Does it make sense? Tātad pirmais, vai šis pasaules uzskats saskan, vai viņš ir jēdzīgs, vai viņš ir saskaņots savā starpā? And not only does it make sense, number two, does it correspond with reality? Does it match what we see in the world? Otrais ir, vai viņš ne tikai saskan, bet vai viņš arī atbilst realitātei, tam, ko mēs redzam. And number three, what is the relevance of it to us living today? Un trešais jautājums ir, kā tas ir piemērots mums šodien, kas mēs dzīvojam? I'm going to now explore the Christian worldview and see how these three areas, when we test the Christian worldview, it comes away overwhelmingly as true and trustworthy compared to all other worldviews. Un līdz ar to mēs veltīsim laiku, mēs pārbaudīsim kristīgo pasaules uzskatu, skatoties uz šiem trim jautājumiem un redzēsim to, ka tas tiešām atbilst un ka tas ir labāks un pārliecinošāks nekā jebkurš cits pasaules uzskats. It is said that ideas have consequences. Ir teikts, ka idejām ir sekas.
What we think affects how we live. Tas, ko mēs domājam, ietekmē to, kā mēs dzīvojam. A long time ago, about 2,500 years ago, Epicurus, the Greek philosopher, came up with a way of living. 2500 gadus atpakaļ grieķu filozofs Epikurs izdomāja veidu, kā dzīvot. We often think that today, where we are, we don't understand how the culture and the way we live has got to where we are, but we look and it's just the way that history has evolved. Un mēs bieži vien skatāmies šodien un brīnamies, kā mēs nonācām līdz tam punktam, kāpēc mēs dzīvojam šodien tā, kā mēs dzīvojam, bet mēs paskatāmies, ka patiesībā nekas jauns nav radies, ka tas jau ir bijis vēsturē. We talk of living in a postmodern age where people believe what they want to believe and do what they want to do. Mēs dzīvojam postmodernā pasaulē, kur cilvēki katrs domā, ko viņš vēlas domāt un dara, ko viņš vēlas darīt. And yes, this is true, but this isn't new. Jā, tas tā ir patiesība, bet tas nav nekas unikāls. Epicurus, 2,500 years ago, said that what is good is what is pleasurable. 2500 gadus atpakaļ Epikurs teica, labi ir tas, kas rada baudu. Think about that for a second. If we decide what is true based on what feels good, where will that get us? Ja mēs nolemjam, ka patiesība ir tas, kas šķiet labi, uz kurien tas mūs ved? We end up in a society where money, possessions, our own happiness becomes the goal. Tad mēs nonākam pie sabiedrības, kur nauda un tāda bauda ir tas, kas ir tas augstākā laime. Sure, it sounds nice, do what feels good, but in the end, where does it get us? Izklausās jau labi, dari to, kas šķiet pareizi, bet uz kurien tas mūs aizved? There's a phrase that's common in England that says, he who dies with the most toys wins. Angliski ir tāds izteiciens, kurš nomirst ar visvairāk mantiņām, tas ir uzvarējis. And now we look across Europe and we see economies failing, we see credit ratings going horribly wrong. Un mēs redzam, kas pašlaik notiek Eiropā. Ir ekonomiskā krīze daudzās valstīs, kredītreitingi krīt. This headlong pursuit of pleasure has led us as a continent to get into some serious trouble. Šī dzīšanās pēc baudas ir radījusi veselu kontinentu, kurš tagad ir milz problēmās. I want to think about these ideas that we have and what happens with them. Padomāsim par idejām un kas ar viņām notiek. I want to think for a moment about a biblical idea that shaped the world. Un, piemēram, es gribu parunāt par kādu vienu Bībeles ideju, kas pārmainīja pasauli. 200 years ago in England, England was doing very well as a nation. 200 gadus atpakaļ Anglijai kā valstī klājās ļoti labi. Trade with other nations was good. Tirzniecība ar citām valstīm ļoti labi veicās. Business was high. Biznesa labi darbojās. There's just one problem. Bija tikai viena problēma. It was all done on the back of slaves. To visu izdarīja vergi. And people thought that's fine because it brings us pleasure. Un cilvēki domāja, tas ir normāli, jo tas nes mums baudu, apmierinājumu. Until some people decided, actually, this is horribly, horribly wrong. Līdz kamēr kādi cilvēki nostājas un pateica, nē, tas ir drausmīgi nepareizi. William Wilberforce was a British member of Parliament. Viljams Wilberforce bija Britu parlamenta loceklis. He became a Christian, and after reading his Bible, he decided that the Bible said all men are created equal. Viņš kļuva par kristieti, un tad, kad viņš lasīja savā Bībelē, viņš saprata, viņš ieraudzīja, ka visi cilvēki ir radīti vienlīdzīgi. This idea, all men are created equal, was going to have profound consequences. Un šai idejai par to, ka visi cilvēki ir radīti vienlīdzīgi, šai idejai bija milzīgas sekas. It was going to shake the entire British Empire. Tās satricināja visu Britu impēriju. Now, you've got to understand, nobody wanted this. Jums ir jāsaprot to, ka neviens to negribēja. Nearly all the politicians were against it. All the businesses were against it. The royal family were against it. Visi politiķi tam pretojās, visi biznesmeņi tam pretojās, karaliskā ģimene tam pretojās. It was considered absolutely impossible to remove the protection for slaves in the British Empire. Šķita, ka ir pilnīgi neiespējami pārtraukt vergu izmantošanu Britu impērijā. Yet this idea that came from the Bible led Wilberforce and Giles to persist. Un tomēr šī ideja no Bībeles vadīja Wilberforce un viņa draugus neatlaidīgiem būt. And in fact, this is nothing new. Un patiesībā tas nav nekas jauns. At the end of the days of the Roman Empire, Romas impērijas noslēgumā Christianity was beginning to really flourish. kristietība tiešām sāk tā labi attīstīties. And Emperor Julian, who was observing what was going on, became very concerned. Imperators Julians, kurš skatījās, kas notiek, viņš bija ļoti norūpējies. Augustine, who we heard about earlier, records that there were 428 slave rescue plans in effect in the Roman Empire. Un Augustīns, par kuriem mēs minējām sākumā, viņš ir pierakstījis
428 dažādus vergu glābšanas plānus. And that Christians who understood the value and dignity of man were helping their fellow people. Un kristieši, kuri saprata cilvēka tādu cieņu un vērtību, palīdzēja glābt cilvēkus. Emperor Julian was losing his grip on the Roman Empire. Un imperators Julians zaudēja savu tvērienu impērijā. There was lots of poverty. Bija liela nabadzība. And the Christians were looking after the Roman citizens who didn't believe in the Bible. Un kristieši rūpējās arī par Romas pilsoņiem, kuri nebija kristieši, kuri neticēja Bībelei. When a people understand the Bible, it transforms their nation. Kad cilvēki saprot Bībeli, tad tas pārveido viņu tautu. Apart from this, what has Christianity ever done for us? Un ja mēs tā domājam, bez tā visa, ko vēl kristietība mums ir devusi? Well, again, in my country, we can look to the legal system. Atkal, manā valstī mēs varam skatīties uz juridisko sistēmu. A Scottish man by the name of Samuel Rutherford read his Bible and again saw all men are equal. Skotu zinātnieks Samuels Rutherfords, viņš lasīja savu Bībeli un redzēja, visi cilvēki ir radīti vienlīdzīgi. At the time, the King of England could do whatever he wanted. Bet tajā laikā Anglijas karalis varēja darīt, ko viņš vēlējās. If he wanted to build a navy and tax people, he'll just go ahead and do that. Ja viņš gribēja, piemēram, uzlikt jaunu nodokļu cilvēkiem, tad viņš to darīja. Samuel Rutherford said, actually, that's not fair. Un Samuels Rutherfords teica, patiesībā tā nav godīgi. Yes, he's the king and he has power, but he doesn't have power over that supersedes other people's rights. Jā, viņš teica, jā, karalis ir un karalim ir vara, bet šī vara nav pārāka par visu cilvēku tiesībām. Before that time, the king was the law. Līdz tam brīdim karalis bija likums. Samuel Rutherford introduced a radical way of thinking when saying the law is the king. Un Rutherfords ieviesa jaunu ideju. Viņš teica, ne, likums ir karalis. For the first time, kings and queens of England had to submit to the law. They couldn't do what they wanted. Pirmo reizi Anglijas karaļiem un karalienēm vajadzēja pakļauties likumam. Viņi vairs nevarēja darīt, kas ienāk prātā. This went on to influence the entire legal system of Great Britain. Un tas ietekmē visu Lielbritānijas juridisko sistēmu. Or perhaps we can look to the area of science, Ja mēs varbūt varam paskatīties uz zinātni, where today people say science and Christianity, they can't exist together. kur šodien cilvēki saka, nu kristietība un zinātne, tie nespēja darboties kopā. The very early scientists would beg to differ. Agrīnie zinātnieki bija kristieši. Isaac Newton, Louis Pasteur, Robert Boyle, Charles Babbage, the founders of their areas, their specialities of science, did science because they believed in God. Īzaks Ņūtons, Louis Pasteurs, Roberts Boyles, Charles Babbage, viņi ir katrs iesācēji savā zinātnes jomā, un viņi darīja zinātni tādēļ, ka viņi ticēja, ka Dievs ir radījis visumu. Reading their Bibles, they came to know that God was intelligent, Lasot Bībeli, viņi atklāja, ka Dievs ir inteliģents. that he created the universe in an orderly and structured way. Ka Dievs ir radījis visumu sakārtotā un tādā kārtīgā veidā. That he gave us intelligence. Un ka viņš ir devis mums inteliģenci. And so because of this, the world can be explored. We can learn about it. Un tādēļ pasauli var pētīt, mēs to varam saprast un izpētīt. And today we have some of the highest levels of scientists who believe in God. Un šodien mums ir augstākā līmeņa zinātnieki, kas tic Dievam. I've mentioned John Lennox. Es pieminēju John Lennox. Also Francis Collins, who was the head of the National Center for Human Genome Research. Francis Collins, kurš ir vadītājs Nacionālajiem genoma izpētes centram. His work following on from Crick and Watson looking at DNA was groundbreaking. Ja viņa darbs, ko viņš ir pētījis DNS, tas ir kā jauns sākums. This idea that science and Christianity are in conflict is complete nonsense. Tā ideja par to, ka kristietība un zinātne ir pretstatā viens otram, tas ir pilnīgs aplamības. No, what is in conflict are the underlying worldviews. Kas ir konfliktā, ir tam apakšā esošie pasaules uzskati. It's not science versus Christianity. Nav zinātne pret kristietību, It's Christianity versus naturalism. bet tā ir kristietība pret naturālismu. Believing that there is no supernatural, there is no God. Kad ticē tam, ka nav pārdabiskas lietas, ka nav Dieva. Believing that all that there is all that we see. It's just matter. Ticēt, ka īsts ir tikai tas, ko mēs varam redzēt, ka viss ir matērija. But the Christian worldview takes all this in its stride. Bet kristīgais pasaules uzskats to visu ņem vērā. As I've said, it's not a blind leap in the dark. It is a following where the evidence leads. Tā nav akla sekošana tumsā kaut kur, bet ka mēs sekojam tiem pierādījumiem, ko mēs redzam.
And the basis of the Christian worldview is rational, Kristīgajam pasaules uzskatam pamatā ir racionālisms, but it is also based on revelation. bet tas arī balstās uz atklāsmi. When we answer the question of how do we know what we know, we say because it has been revealed to us. Kā mēs varam atbildēt uz jautājumu, kā mēs zinām, ko mēs zinām? Mēs zinām tāpēc, ka mums tas ir atklāts. It's been revealed to us in a few ways, Un atklāts mums vairākos veidos. primarily through the person of Jesus and the Bible. Tātad caur Jēzus Kristus personu un caur Bībeli. And so we don't throw out reason. Mēs neizmetam prātu ārā. We embrace reason. Mēs gribam lietot saprātu. And this leads us even further, thinking about the specific realm of education. Un līdz ar to šādu domāšanu tad mums tālāk ved domāt par izglītību. Think about some of the great civilizations of the world. Domājiet par pasaules lielām civilizācijām. Think about some of the great peoples of the world. Domājiet par kādām lielām tautām pasaulē. What kind of legacy have they left in education? Ko šīs ietekmīgās tautas mums ir atstājuši kā savu mantojumu? There have been entire civilizations that maybe only had education for the elite, like the Greeks. Piemēram, ir bijusi Grieķu civilizācija. Viņiem izglītība bija tikai elitei. Or ways of thinking where it's not really that important to learn, we just get on with life. Vai kur ir bijusi, piemēram, kāda citas civilizācijas, kas ir teikušas, mācīties nav svarīgi, vienkārši dzīvo. But alternative to that, the Christian worldview, wherever it has flourished, has always produced education. Bet kristīgais pasaules uzskats tajās vietās, kur tas ir bijis aktīvs un darbojas, tas vienmēr ir radījis izglītību. I talked about my university, Oxford, set up in the 13th century. Es runāju par savu augstskolu Oxfordu, kas tika izveidota 13. gadsimtā. It has the motto, Dominus Illuminatio Mea. Tātad tā ir, tā kā moto ir Dominus Illuminatio Mea, The Lord is my light. kas nozīmē, tas kungs ir mana gaisma. Oxford, as with most universities in Europe, was set up to train Bible teachers. Oksforda, tāpat kā lielākā daļa universitātes Eiropā, tika izveidot, lai apmācītu mācītājus. Wherever Christianity has gone, it has produced centers of learning. Tur, kur kristietība ir bijusi, tā vienmēr ir veidojusi izglītības centrus. The Reformation brought a fuller picture of this. Un reformācija dod mums vēl skaidrāku attēlu. The Reformation brought the concept that the Bible was for all to be read. Reformācija nesa to sapratni, ka Bībele ir jālasa ikvienam. Well, if we have the Bible in our common language, everybody's going to need to know how to read and write. Nu, un ja tev ir Bībele iztulkot tautas valodā, tad patiesībā ir nepieciešams, ka ik viens cilvēks varētu lasīt, lai viņš varētu saprast šo Bībeli. And not just to read the Bible, but to read the church fathers, to read other people, to learn, to collect wisdom. Un ne tikai lasīt Bībeli, bet lai lasītu baznīcas tēvus, lai lasītu tās zināšanas, kas ir uzkrājušās. To explore the realms of science. Lai spētu izpētīt zinātni. Why? Because the world makes sense, because we're told so in the Bible. Kādēļ? Tādēļ, ka pasaule ir jēdzīga, pasaule ir sakarīga, to var izpētīt, un tādēļ, ka Bībele mums to māca. The university at Königsberg, which is now Kaliningrad, was set up in 1544 explicitly to train people in how to preach the Bible. Königsbergas universitāte, šodien Kaļiņingrada, 1544. gadā tika nodibināta, lai tulkotu Bībeli un citus darbus. It's funny, I think, you see these great universities and you see these great scientists, and today we wonder, where have we gone wrong? Un jūs redzat šīs universitātes, kas toreiz ir dibināts un šos lielos zinātniekus, un tad mēs šodien uzdodam jautājumu, kur tad mēs esam aizgājuši aplami? Perhaps universities don't exist for quite the same reason anymore, and perhaps it's possible to practice science without believing in God. Varbūt, ka mēs esam devuši uzstādījumu, ka varbūt zinātne ir iespējama bez ticības Dievam. But the reality is they're borrowing a worldview that isn't their own. Bet realitāte ir tāda, ka viņi aizņemās pasaules uzskatu, kas viņiem pašiem nepieder. They're reaping the benefits of a Christian worldview which allow these institutions, these facilities to be set up in the first place. Šodienas lielās universitātes plūc tos kristietības augļus, kas ir bijuši iepriekšējos gadsimtos, viņi ir aizņēmušies un mēģina iet tālāk. The Bible transforms culture. Bībele ir tā, kas pārveido kultūru. Another way I want to demonstrate this is by highlighting something that's happened in Africa. Ko es vēl to gribu pastāstīt, gribu parādīt to, kas notiek Āfrikā. There's a famous journalist in England by the name of Matthew Paris who recently visited Africa. Anglijā ir pazīstams žurnālists, viņš sauc Matthew Paris, un viņš nesen bija Āfrikā. He is well known for not believing in God and deciding absolutely not to believe in God. Un viņš ir pazīstams ar to, ka viņš ir pilnīgs ateists, ka viņš ir pateicis, ka viņš neticēs Dievam nekad. After a short trip recently, hear his words.
Un šeit ir viņa vārdi pēc tam, kad viņš bija Āfrikā. Now a confirmed atheist, I've become convinced of the enormous contribution that Christian evangelism makes in Africa, sharply distinct from the work of secular NGOs, government projects and international aid efforts. Es esmu kā pārliecināts ateists, es esmu tomēr ticis pārliecināts par to milzīgo ieguldījumu, ko ir devusi kristīga evaņģelizācija Āfrikā. Tas ir pilnīgi atšķirīgi no tā darba, ko dara pasaulīgās NVO, valdības projekti un starptautiskās palīdzības projekti. These alone will not do. Education and training alone will not do. Šie projekti vieni paši to nespēs izdarīt. Izglītības un apmācības projekti vieni paši to nespēs izdarīt. In Africa, Christianity changes people's hearts. Āfrikā kristietība maina cilvēku sirdis. It brings a spiritual transformation. The rebirth is real. The change is good. Tā nes garīgu pārveidošanos. Atzimšana ir reāla un tās izmaiņas ir labas. Paris here is saying it's not just another way of thinking, but total transformation based on Christians. Un jūs redzat, viņš nerunā tikai par tādu kaut kādu pārmaiņu domāšanā, bet ka tāda visa domāšana tiek pilnīgi pārveidota. And not just Christians with their ideas and doing what they want, but Christians telling other people about Jesus, those people becoming Christians and that bringing transformation and change. Un tā tad nevis tikai vienkārši cilvēki kaut ko stāsta par Jēzu, bet cilvēki dzird par Jēzu, viņu dzīve tiek mainīta un tad viņi stāsta to pārējiem. Where Christianity and the Bible has gone, real change has occurred. Tur, kur ir bijusi patiesa Bībeles kristietība, tur ir notikusi pārmaiņa. I want to change just a little bit here now and explore another area where Christianity stands supreme. Un es gribu vēl paskatīties uz kādu citu jomu, kur kristietība ir pārāka. One of the greatest challenges to any human is the problem of evil, the problem of pain and suffering. Ikvienam cilvēkam vislielākais izaicinājums šajā pasaulē ir jautājums par sāpju problēmu un par ļaunumu problēmu. Everybody at some point in their life will come up against this question of why is there so much evil in the world? Ik viens cilvēks kaut kad savā dzīvē sastopās ar šo jautājumu, kādēļ pasaulē ir tik daudz ļaunuma? We experience it personally, we witness it happening to loved ones, we see it on the television and places all over the world. Mēs to piedzīvojam savā personīgajā dzīvē, mēs to piedzīvojam savu tuvinieku dzīvēs, mēs to redzam televīzijā. And indeed, this is a huge problem, even for Christianity. Un patiesībā tā ir milzīga problēma pat kristietībai. The Christian philosopher William Lane Craig said that this is undoubtedly the greatest intellectual obstacle to belief in God. Un tātad kāds zinātnieks ir teicis, jā, ka tas ir vislielākais intelektuālais izaicinājums cilvēkam ticēt Dievam. I've had the privilege of speaking in a few universities across Europe, and the question comes up, how can I believe in a good God with all the suffering? Un es esmu bijis kā mācības spēks vairākās Eiropas universitātēs un ļoti bieži rodas šis jautājums, kā es varu ticēt labam Dievam, kad pasaulē ir tik daudz ļaunuma? You say that God is good and he loves us, but all this evil is still here. Tu saki, Dievs ir labs un viņš tevi mīl, viņš katru mīl, bet kādēļ tad ir tik daudz ļaunuma pasaulē? Now, the reality of this is every worldview must answer this question. Un tā realitāte ir tāda, ka katram pasaules uzskatam ir jāatbild uz šo jautājumu. But there's only one worldview that will adequately get anywhere near it. Bet ir tikai viens pasaules uzskats, kurš spēj to tā sakarīgi atbildēt. The trouble is, when you remove the concept of God, you remove the root of what might be good. Tad, kad tu atstum to ideju par Dievu, tad atstum arī to, kas varētu būt labs, no kurienes kaut kas labs vispār varētu rasties. Most people when pressed will say, yes, there are such things as evil in the world. Ir cilvēki, kas saka, jā, ir ļaunas lietas dzīvē, pasaulē. But the trouble is, when we say, as the naturalist might say, there is no God, Bet problēma ir tad, kad naturālisti, piemēram, saka, Dieva nav, that all that we see in the world is just all that there is. un tad viss, ko mēs redzam pasaulē, tas arī viss, kas ir, un nekā cita nav. That if ultimately maybe Epicurus would say what we should do is what is pleasurable, Un ja mēs gal galā teiktu tāpat, kā Epikūrs teica, ka darām to, kas jūtas labi, then how on earth do we know what is right and what is wrong? kā tad mēs varam zināt, kas tad ir pareizi un kas ir aplami? We might decide altogether that something's not very nice, Mēs kopā varam nolēmt, ka kaut kas nav labs, but how do we know it's absolutely wrong?
Bet kā mēs zinām, kas ir pilnīgi aplami? How do we know what evil is? Kā mēs zinām, kas ir ļaunums? Yet when we're confronted with it in our hearts, we have the prick of the reality of it. Jā, mūsu sirdīs tas mūs aizskar un mūsos ir ielikt šīs realitātes sajūta. Unlike an Eastern worldview, which doesn't care about where evil comes from, the Bible explains where evil comes from. Austrum pasaules uzskats neatbild uz jautājumu, kur rodas ļaunums. Kristīgais pasaules uzskats to mums parāda. It describes for us a perfect world that went wrong. Mums Bībele parāda šo perfekto pasauli, kas tika sagrauta. Not only is a Christian answer to where evil comes from superior, but Christianity also has within it a solution. Bet kristietība ne tikai atbild uz jautājumu, no kurienes rodas ļaunums, bet tā arī mums piedāvā atbildi, kā to risināt. Without God, what hope is there for the world? Jo bez Dieva kāda gan cerība ir pasaulē? More education, perhaps? Varbūt vēl izglītība. If we just learn enough, we will finally eradicate all the plagues and the famines, and we'll stop shooting each other and invading one another's countries. Nu, varbūt, ja mums būs visiem labāka izglītība, varbūt kaut kad beigās mēs tiksim vaļā no visām slimībām, no visām problēmām, mēs varbūt pārtrauksim šaut viens uz otru. Yet in the 20th century, the most educated countries in the world went to war, causing millions of deaths. Bet 20. gadsimtā tieši visizglītotākās valstis bija tās, kas uzsāka karu un aizgāja bojā visvairāk cilvēki. At the height of our learning and our collective experience and wisdom in the world, we decided to go to war. Mūsu kolektīvo zināšanu tāda vislielākajā apkopojumā savā inteliģentumā mēs izdomājam karot. We think of these atrocities that were committed in the 20th century and the atrocities that are happening around the world right now. Un domājot par tām nežēlīgajām lietām, kas notika 20. gadsimtā, un arī par tām nežēlīgajām lietām, kas notiek šodien pasaulē. Where is the hope? Kur ir cerība? And in fact, many people have given up on hope. Un patiesībā ļoti daudz cilvēku jau ir padevušies Many bezcerībā. people committed to a naturalistic worldview say, it's all gone wrong, there is no hope. Ir cilvēki, kas ir padevušies šim naturālistiskajam pasaules uzskatam, kas saka, viss ir jau tik aplam, ka mums nav nekādas cerības vairāk. And we see the results of that in my generation, people just not caring what to do with their lives anymore. Un to mēs varam redzēt manas paudzes cilvēkos, kuriem ir pilnīgi vienalga, ko viņi dara savā dzīvē. We'll go out at the weekends, eat, drink merry, for tomorrow we die. Un viņi iet nedēļas nogalēs vienkārši ēst, dzert un priecāties, jo rīt mēs mirsim. Life has no meaning, life has no point, there is no hope. Dzīvē nav nekādas jēgas, nav nekādas jēgas. The ideas of this are clear for us to see through history based upon some founding concepts that people have listened to and learned. Un mēs varam redzēt cauri vēsturei, kādas tad ir bijušas tās idejas, ko cilvēki, kam viņi ir sekojuši un ko viņi ir skatījušies. We might not think through philosophically all these answers, but how we choose to live our lives will reveal what we think about the basic questions of life. Un filozofiski mēs varbūt neizdomāsim un nepārdomāsim savā dzīvē atbildes uz šiem jautājumiem, bet mūsu dzīve gan parādīs, kam mēs ticam un kam mēs dzīvojam. But as I said, Christianity doesn't just adequately describe where evil has come from, it also talks about real hope. Bet kā jau es pieminēju, kristietība ne tikai parāda, no kurienes radās ļaunums, bet tā arī mums piedāvā pietiekošu risinājumu. The Bible talks of an event 2,000 years ago where God himself, who created everything, came into the world to fix it. Bībele mums parāda, ka 2000 gadu atpakaļ Dievs, kurš visu radīja, ienāca un mājoja mūsu vidū. That the act of Jesus, his selfless, heroic act of dying on the cross, gives us hope. Jēzus sevi atmetošā nāve pie krusta, viņa upurēšanās priekš mums visu maina. And this is where Christianity invades our world in a way no other worldview can get close to. Un līdz ar to kristietība ietekmē mums pasauli tādā veidā, kā neviens cits pasaules uzskats to nespēja izdarīt. Ideas cease being just ideas, they become reality. Idejas vairs nav tikai idejas, bet tā kļūst par realitāti. God himself, who saw the condition of the world, entered into it and by his death sets us free and gives us hope. Dievs redzēja, kādā situācijā atrodas viņa radītā pasaule. Viņš nāca pats, nomira pie krusta, lai dot mums jaunu dzīvību un cerību. Not only did that victory give us hope back then ultimately,
But we have a God who connects with us in our suffering today. Un tas mums nedod tikai cerību par to, kas notika 2000 gadus atpakaļ, bet tas arī šodien mums dod cerību to, ka Dievs joprojām rūpējās un ir ar mums arī ciešanās. You may be suffering. God's son suffered. Tu varbūt ciet pašlaik, un You tu may vari be- zināt, ka Dieva dēls arī cieta. You may be in pain and confused. Tu varbūt Jesus esi was that. sāpēs, un tu varbūt esi apjūcis, bet Jēzus arī tāds bija. His suffering connects himself to us in a way no other worldview can match. Viņa ciešana savieno viņu ar mums tādā veidā, kā neviens cits pasaules uzskats to nevar izdarīt. He not only makes sense of the world, but he understands you because he has been there. Viņš ne tikai pasauli padara jēgpilnu, bet viņš arī saprot katru no mums tādēļ, ka viņš tur jau ir bijis. The Christian worldview describes a creator God who is not alien or removed from this world, but is intimately connected with it. Kristīgais pasaules uzskats apraksta Dievu, kurš ir ne tikai radītājs, bet viņš ir arī intīmi iesaistīts ar katru no mums ikdienas dzīvē. And in God's awesome knowledge, he decided to make this available, to let us know through the Bible. Un Dievs savā fantastiskajā gudrībā deva mums iespēju uzzināt par viņu caur Dieva vārdu. Lives or dies on this book. Kristietība dzīvo uz šīs grāmatas. If this book is not true, we have no hope. Un ja šī grāmata nav patiesa, tad mums nav cerība. If Jesus did not rise from the dead, we have no hope. Ja Kristus nav augšām cēlies no mirušiem, tad mums nav cerība. But if Jesus Christ, the man, died, was buried for 3 days, and came back to life, that changes everything. Bet ja Kristus nomira pie krusta, viņš tika apglabāts un 3 dienas viņš ir miris un tagad ir augšām cēlies, tad tas maina visu. History is full of men and women who have grasped this truth, who have grasped this worldview and changed the world. Vēsture ir pilna ar vīriešiem un sievietēm, kas ir aptvēruši šīs patiesības un tādā veidā ir mainījuši pasauli. Tomorrow we're going to look at the evidence for this book. Un rītdien mēs skatīsimies uz šīs grāmatas pierādījumiem. People have lots of questions. Well, there are miracles in here. You can't possibly believe in miracles, can you? Piemēram, varbūt jautājums, Bībelē ir daudz brīnumu, tu taču netici brīnumiem, vai ne? All of us educated people in this room, we can't believe in such things as miracles. Mēs taču visi esam šeit izglītot cilvēki, mēs taču nevaram ticēt tādām lietām kā brīnumiem. Besides, this book has been changed countless times. We don't even know if what was written was true in the first place. We don't even know if what we have now is true. Un patiesībā šo grāmatu, viņi taču ir tik daudz reizes mainīt, ka mēs jau patiesībā nemaz nezinām, vai te ir rakstīts tas, kas bija kādreiz rakstīts, un vai tas vispār ir patiesība. We have many challenges against Christianity which people throw at us. Ir daudz izaicinājumu kristietībai, ko cilvēki prasa. But the Christian worldview is rational, it makes sense, and we have some very, very good answers. Bet kristīgais pasaules uzskats ir racionāls, viņš ir jēgpilns un viņš dod atbildes uz jautājumiem. Tomorrow morning, we're going to make the case for the Bible. We're going to look at how overwhelming the evidence is in support of it. Un rītdien mēs skatīsimies uz Bībeli un tiem pierādījumiem, kas apstiprina Bībeles vēsti. Additionally, I want to mention that if tonight you have some questions perhaps after my session and Will's session, Un es gribu arī vēl teikt, ja šovakar jums ir jautājumi pēc šīs manas sesijas vai pēc Vila sesijas, we want to make ourselves available. We'll grab some coffee, and if you have any questions, we'd love to talk. mēs būsim šeit un tad mēs varam vakarā vēl parunāt. Jūs varat uzdot jautājumus. Or at any time during the conference, just come and grab us maybe at lunch or something like that. Vienkārši konferences laikā, vai pusdienu laikā, varbūt vienkārši nāciet uzdodiet There's jautājumus. nothing I personally like to do more than discuss some of the tough questions of Christianity and look at the great answers that we have. Un man patīk, tas, ko man patīk darīt, man patīk diskutēt ar cilvēkiem, man patīk dzirdēt šos grūtos jautājumus un palīdzēt jums saprast, kā mēs varam atbildēt uz viņiem. So I want to thank you very much for your attention this morning and for the opportunity to speak to you. Tā liels paldies par jūsu uzmanību, paldies par šo iespēju, ka es varēju runāt. And I want to invite Will up at this time. Un tad es gribu aicināt Vilu.